struktūra vien ir tīkls visā Latvijā. Un viss, un ir notikas tīkls konferences, tikko vasaras saustāvjos notika arī starptautiska konference Turaidā. Pirms lielā rituāla, kurā piedalījās 9000 cilvēku neskatoties uz lietu. Bija tur sabraukuši cilvēki no Indijas, Čehijas, Vācijas, Itālijas, Baltkrievi, Krievi un, un visi kopā mēs šo metodi tātad izmantojām. Tā kļūst ar vien starptautiskāku, kad visi pamatiedzīvotāji, aborigēni savā ikvienā zemē var lēmt savu tiesu, pulcējoties kā 9 godi tiesneši, un šie lēmumi, ko šie pamatiedzīvotāji aborigēni ir lēmuši, kā 1000 gadiem viņi darījuši savā zemē, ir vēl leģitīmāki par moderniem, tādēļ, ka tas ir 1000-gadīga prakse, un tāpēc tie ir vērā ņemā. Un vēl es gribēju jums pastāstīt, ka no 10. līdz 16. augustam, Aivar, no 10. līdz 16. augustam. Es domāju, beidzot varēs bērnu spēlēt. Nu tā mājīgi un mīloša. Vārds sakot, no 10. līdz 16. augustam te patās Lokažu Vilas muižā izuma sētā notiks nometne, kurā visi šie jautājumi tiks izskatīti ļoti metodiski un seminārs būs ļoti sirsnīgs ar tautas dejām un jūs esat visi gaidīt apskatīt mūsu dievnīcu, ko esam ap pozolu iekopuši krustabiņu, kas atrodas virs pakalniņā, un lielo izcirtuma aulu, kur Latvijas meži pat ir lēmuši, ka viņi tur pārveidos visu, lai būtu skaista, milzīga dievnīca mežā. Un es ir sadarbība arī ar viesunām, kur var pārnakšņot, ja ir tālbraucēji, Un no 10. līdz 16. ar rituāliem skaistākajiem, protams, 15. māras dienā, kad ir māras, mēs visi būsim Dievā, Dievsaziņā, un ar Dievpalīgu mums viss izdosies. Sadarbībā un mīlestībā ar jums vēlreiz tik rietumu, labie.lv. Paldies!